Labrīt! Šorīt daudz vietu Kurzemes centrālajā daļā pamatīgi sniega, citvieta apledojums. Sarežģīja braukšanas apstākļus, kā redzams, ceļi slideni vai sniegot visā Latvijā un Kurzemes vidienē saldus kuldīgas. Nu jau arī Zemgalē Dobeles novadā snikšanas laikā pasliktinās redzamību. Un arī pēc tam dienas gaitā situācija būs līdzīga īpaši valsts centrālajā daļā, kur brīžiem sniks stipri. Šorīt agri no rīta Lietuvā stipras snikšanas laikā fiksētas arī dažas zibens izlādes un nav izslēgts, ka arī Latvijā brīžiem, kad gaidām stiprākā snikšana, lokāli var nodārdēt arī pērkons. Gaisa temperatūra šobrīd Latvijā ir lielākoties zem nulles, Kurzemē 0+2 grādi, Liepājā pat +3 grādi un dienā mazlietiņa siltāks. Kurzemē un Zemgalē ap +1, +3 grādiem, austrumos -1, +1 grāds. Brāzmaiņas ziemeļrietumu vējš, ko īpaši jutīs Kurzemē, Zemgalē un Rīgas apkārtnē, īpaši snikšanas laikā, kad stipra snikšana iegriezīsies putenī. Rīgā tātad arī priekšpusdienā stiprāks sniks, pēc tam debesis dienas vidū skaidrosies, pēcpusdienā brīžiem neliels sniegs un gaisa temperatūra galvaspilsētā visu dienu būs ap 0+1 grādu līdzīgi, kā tas ir arī šobrīd. Īsa vēl par dažām turpmākajām dienām. Nākamajā naktī jau visā Latvijā gaidāms sals no nulles piekrastē līdz -5 grādiem Latvijas austrumdaļā, vietām gaidāms neliels sniegs. Rītdiena diezgan saulaina, lielākajā valsts daļā tā paies bez nokrišņa. Taču gaisa temperatūra vairs tikai Kurzemē pakāpsies grādu virs nulles, pārējā Latvijā saglabāsies sals. Savukārt trešdienas naktī Latvijas čersos plaša nokrišņa zona, un tad gaidām stiprākā snikšana šajā nedēļā, tikpat kā visā Latvijā no jauna izveidosies. Sniega kārtiņa izņēmums varētu būt Liepājas pusi, kur lielākā daļa nokrišņa būs atkal slapdraņas un lietus. Dienas gaitā debesis skaidrosies un gaisa temperatūra jau pārsvarā zem nulles, vidzemē arī -10 grādiem naktī. Dienā tā paaugstināsies tikai līdz -6 grādiem, bet jau plašāk par to, kāda laikapstākļa gaidāmi visas šīs nedēļas gaitā. Pēc brīža runāsim ar kolēģiem, diemžēl. Ziemīgas ziņas par to. Ir tuliņ jau pareizs laiks 7.